Dienas preses konferences dalībnieki, žurnālisti, klausītāji, skatītāji, esiet sveicināti preses konferencē, kurā informēsim par šodien ministru kabineta un krīzes vadības padomus kopsēdē izskatītiem jautājumiem, pieņemtiem lēmumiem. Preses konferences noritē sekojoši. Sākumā vārds kopsēdes dalībniekiem, sākot ar ministru prezidentu. Pēc tam žurnālistiem būs iespēja uzdot jautājumus. Informēju, ka pēc savas uzstāšanās ministru prezidents dosies prom, jo ir vēl viena darba sanāksme saistībā ar gaidāmo Eiropadomas sanāksmi nedēļas nogalē. Nedēļas otrajā pusē, atvainojos. Sākam preses konferenci, vārds ministru prezidentam Krišānim Kariņam. Labdien! Mums valstī šobrīd ir milzu izaicinājums. Mēs visi pamatā gada garumā esam kopīgiem spēkiem cīnījušies ar COVID-19 pandēmiju. Pavasarī mums bija ļoti grūts cēliens, ko mēs kopīgiem spēkiem veiksmīgi pārvarējām, un kopš rudens, kopš septembra beigām oktobru, mēs vēlreiz esam cīnījušies ar vienu pamatīgu uzliesmojumu, ko mēs spējām savaldīt tikai gada mijā, un skaitļi šobrīd iet uz leju, bet ļoti lēni iet uz leju, un Latvijā ir joprojām Eiropas Savienībā sastais visaugstākais saslimšanas līmenis. Mums veselības aprūpes sistēmā joprojām ir krīze, kas nozīmē daudzi pakalpojumi netiek sniegti, lai pietikt gultas vietas COVID-19 pacientiem. Un, diemžēl, mūsu valstī, īpaši, ja salīdzina arī ar kaimiņu valstīm, ir salīdzinoši augsta mirstība no COVID-19. Ilgi mēs esam cīnījušies, rezultāts ir, bet netik labs, kā mēs visi būtu cerējuši, ka saslimstība būtu krietni zemāk, kā tas ir vidēji Eiropā un arī daudzās tuvajās valstīs. Šajā kontekstā valdībā mēs esam vairākas nedēļas debatējuši, ko vislabāk darīt. Mēs esam idejiski vienojušies virzieties uz to, ko varētu saukt par drošu sadzīvi. Tātad, kādos apstākļos mēs varētu pakāpeniski atjaunot skolas klātienes darbību, kas jau notiek šonedēļ atsevišķos novados, kādos apstākļos mēs varētu pieļaut atkal zināmas pakalpojumus, ko mēs arī šonedēļ lemjam uz nākamo nedēļu, tātad friziera, manikiera, pedikīra. Un šodien mums tieši bija diskusija, kādā veidā mēs varētu skatīties, kā paplašināt ekonomisko aktivitāti arī veikalos, pieļaujot daļēji tādu atvēršanu vai pavēršanu, kas ļaut lielākam skaitam veikaliem darboties. Mums valdībā bija plašas diskusijas un nebija pilnīgi vienprātība. Proti mūsu eksperti, arī veselības ministrs un es tam piekrītu, ka diemžēl tie rādītāji nav pietiekami labi, ka mums jau no nākamās nedēļas būtu jāpaplašina tirdzniecības darbība. Neskatoties uz to, ka nozare ļoti spiež un prasa, ka tas būtu vajadzīgs, ka ļoti daudzi cilvēki uzskata, ka pietiek ierobežojumi, taču mums jāsāk atgriezties ikdienas dzīvē. Un tas, kas mani pārliecina par vajadzību būt uzmanīgiem, ir tas, ka šis jaunais, saucamais Britu vīrusa mutācijas paveids mūsu valstī tagad ir apstiprināts nedaudz virs 8% visiem gadījumiem. Igauņa eksperti šodien dod ziņu, ka viņiem ir pie 14% šādi gadījumi, un skatoties, kā citās valstīs šis mutanta variants ir izplatījies, viņš dubultojās ik pa divām nedēļām, kas nozīmē, ka apmēram mēnešu laikā šis variants Latvijā būs jau vairākumu gadījumu, un viņš ir krietni lipīgāks. Šādos apstākļos, manuprāt, mums vajag mērīt 2 un 3 reizes pirms mēs griežam, bet kabineta vairākums uzskata, ka mums tomēr būtu jāiet uz priekšu. Un tā tad būs diskusija šo ceturtdienu par veikalu darbības pakāpenisku paplašanāšanu, ar vēl atvērtu jautājumu, vai tas būtu no 1. marta vai no cita datuma, bet kabineta domas dalās iespējams līdzīgi, kā tas ir plašākā sabiedrībā. Parasti līdz šim mēs vienmēr esam kopumā sekojuši ekspertu viedoklim, bet šobrīd kabineta vairākums šķiet neuzskat, ka tas ekspertu viedoklis vairs ir tas, kurā ir noteikti jāieklausās, un gribiet nedaudz ātrāk. Es domāju, ka šonedēļ šīs diskusijas vēl turpināsies,
mēs visi turpināsim, es katrā gadījumā turpināsu rūpīgi sekot līdz saslimstības, hospitalizācijas un mirstības rādītājiem, un kabinets turpinās savu darbību. Bet jebkurā gadījumā nav mums valstī viegli izlemt, kā darīt, nav valdībai arī viegli, jo ir doma dažādība, apstākļi ļoti grūti, visi mēs esam noguruši, bet mums vēl ir tā cīņa priekšā, un mums ir jāatrod veids, kā visai sabiedrībai ar valdību kopā strādāt. Mēs virzīsimies uz šo drošu arī tirdzniecības modeli, jebkurā gadījumā jautājums ir tikai par to pakāpeniskumu un tieši kurā laikā. Bet šodien valdības vairākums sliec uz to, ka tas jau varētu būt no marta pirmās dienas. Paldies! Es paldies, un šajā brīdī ministra prezidents arī atvienojas saistībā ar nākamo darba tikšanos. Es paldies, un lūdzu vārds veselības ministram Danielam Pavļutam. Labvakar visiem! Saslimstība Latvijā lēnām samazinās. Daudz par lēnu, lai mēs justos ar to apmierināt, un tomēr šie saslimstības rādītāji pamazām iet uz leju. Mēs varam justies priecīgi, ka atšķirībā no Igaunijas, kur šobrīd ir ļoti straujš saslimstības pieaugums, Latvijā vismaz virzība ir pareizajā virzienā. Mēs turpinām plaši testēt, mēs veicam lielāku testēšanas apjomu ikdienā nekā to dara mūsu kaimiņu valstis. Tas ļauj mums paļauties uz šiem skaitļiem un just pārliecību, ka mēs zinām, kas mūsu valstī notiek. Mēs esam veikuši šobrīd arī jaunievedumus un kopš pagājušās nedēļas valdības uzdevuma paplašināt testēšanas apjomus. Mēs esam sākuši šo rutīnas skrīningu saucamo ja pārbaudes starp tiem skolotājiem, kuri ir atsākuši darbu klātienē. Ir arī pirmās ziņas, ka diemžēl šīs pārbaudes noved pie tā, ka diemžēl skolām atkal ir jāatgriežas pie darba attālināti, jo diemžēl šie testi konstatē to, ka skolotājiem un skola administrācijai saslimšana tiek konstatēta. Pamazām lēnām samazinās saslimstības radītā slodze mūsu slimnīcās. Tā pašā laikā rēķinoties ar varbūtību, ka līdzīgi kā citās valstīs jauno vīrusu paveidu izplatība varētu iegūt lielus apmērus un palielināt šo saslimstību un gala rezultātā arī to saslimšo skaitu, kas nonāk slimnīcās. Mūsu veselības sistēma gatavojas šādam pavērsienam un mēs lietojot tos līdzekļus, kurus valdība ir papildus piešķīrusi pēc mūsu lūguma, arī gatavojamies šādai varbūtībai. Vēlos norādīt, ka solījumi par pagājušās nedēļas vakcinācijas tempiem ir pildīti. Nospraustais mērķis vidēji dienā vakcinēt vismaz 1000 Latvijas iedzīvotāju ir izpildīts. Tas ir pārpildīts un šai nedēļai ir izvirzīts divkārt lielāks, 2000 dienā vidēji vakcinācijas skaits. Un domājams, ka arī nākamajā nedēļā šis vakcinācijas mērķis būtu vēl tālāk palielināts uz 3000 vai pēc iespējas arī vairāk. Vakcinācija uzņem apgriezienus. Pagājušajā nedēļā sākām vakcinēt mūsu seniorus, mūsu vecākos ļaudis, vecumā virs 70 gadiem. Šajā jautājumā mums ļoti palīdzēs ģimenes ārsti, kas šonedēļ iesaistās senioru vakcinācijā visā Latvijā. Tās nedienas, kas šai procesā ir bijušas pagājušajā nedēļā, tiek risinātas. Šodien arī tika izdots rīkojums no manas puses par to turpmāko kārtību, kādā veidā ārstniecības iestādēs būtu jāņem vērā tie pieraksti, tie seniori, kuri ir jau iepriekš reģistrējuši savu vēlmi vakcinēties vietnē mana vakcīna LV, un pat ārun 8989. Nozare uzņem apgriezienus, mēs gatavojamies vakcinēt ar vienu lielāku iedzīvotāju skaitu nedēļā, un visus neskaidros jautājumus, kas šajā procesā radīsies, mēs iespējam ātrā laikā atrisinām. Attiecībā uz nozara darbības atjaunošanu. Jāsaka, šīs diskusijas valdībā ir bijušas sarežģītas nedēļa no nedēļas, jau vairāk nedēļu garumā, un jāsaka, ka kopumā mēs
patiešām šobrīd turamies pie tiem principiem, kas ir noteikti tā dēvētajā Luxafora dokumentā, kura mērķis bija iezīmēt virzību uz pakāpenisku, lēnu, soli pa solim normalizāciju dažādās mūsu dzīves jomās, saprotot, ka ir uzkrājušās pamatvajadzības, tādēļ veselības ministrija uzskatīja par iespējamu pieļaut, ka frizieru, manikīru, pedikīru, podologu pakalpojumi varētu būt pieejami. Tāpat arī kopīgais ministrija darbs pie drošas iepirkšanās koncepcijas ir ļāvis jau iepriekš ieviest papildus drošības prasības un tagad arī diskutēt par to, kuri veikalu tipi varētu uz priekšu raugoties atsākt darbu. Pats svarīgākais ir, lai risinot šīs uzkrājušās pamatvajadzības, ņemot vērā visu sabiedrības nogurumu, ņemot vērā nozarmu vēlmi darboties un gūt ienākumus, lai mēs to darītu atbildīgā veidā, ievērojot ļoti augstās drošības prasības, lai izvairītos no saslimšanas. Gan pircēji, gan pārdevēji, gan pakalpojumu sniedzēji, gan pakalpojumu saņēmēji. Novērst saslimstības turpmāku izplatīšanos ir mūsu visu kopīgs uzdevums. Līdz ar ko diskusijas valdībā arī turpmāk turpināsies pamatā par to jautājumu. Kā, kādā tempā, kādos termiņos, cik ātri, cik strauji mēs varam atļauties pielāgoties šai dzīvei ar garo Covid, pielāgoties pakalpojumu sniegšanai un saņemšanai tādā Covid drošākā veidā. Paldies! Lies paldies! Atgādinājums, aicinājums mediju pārstāvjiem, ja jums ir jautājumi, tad lūdzu celiet rokas vai iesūtiet mums jautājumus tērzētavā. Un lūdzu vārds ekonomikas ministram Jānim Vitenbergam. Labvakar visiem, gribētu uzsvērt divus jautājumus, par ko šodien bija tāds plašāks diskusijas, un tā arī ir pagājuši šis gads, kopš Covid ir Latvijā, ja tā kā tādas diskusijas starp ekonomisko un veselības šo jomu pārstāvjiem un lai meklētu kompromisu, lai rastu iespēju šajos smagajos epidemioloģiski smagajos apstākļos darboties mūsu tautsaimniecībai un kas pierātu tādās smagās diskusijās, mēs kompromisu spējam atrast. Ja, un mēs kā ministrija turpinam darbu, strādājot ar nozarēm, lai radītu tādas drošas iespējas saņemt gan pakalpojumu, gan arī sniegt pakalpojumu komersantiem, gan arī, lai būtu drošība mums cilvēkiem, ja, un tad pēc šīs dienas sēdes ir panākts lēmums un vienošanās par to, ka no 1. Marta darbu atsāk skaistumkopšanas nozaras profesijas kā manikīri, pedikīri, podologi un frizieri, ja, tad cilvēkiem būs iespēja saņemt un apmierināt šīs pamatvajadzības, kuras vairākas mēnešas bijušas liektas, ja, tā kā ļoti gaidīta ziņa un aicināšu arī Nu, ievērot šīs prasības, kas ir noteikts, kad cilvēkiem ierasties pie speciālista pēc pieraksta, arī speciālistiem izvērtēt šo situāciju un nodrošināt apstākļus tādas, ka klients viens otru nesteik pa vidu ir pauzīt, telps tiek vēdināts, ja, jo tikai kopā mēs šajos nu, vēl pietiekam nedrošajos apstākļos spēsim ar slimību tik galā un arī nu, saņemt šo pamatu pakalpojumu, ko ļoti daudz arī ir norādījuši cilvēku ministrijā, ko ļoti vēlējās saņemt. Ja, un otra ļoti svarīga joma ir tirdzniecības nozare, Un pirms divām nedēļām tika ieviešs šis drošas tirdzniecības koncepts, ir pagājuši divas nedēļas, šodien daudz par to diskutējām, izvērtējām, kāds ir strādājis un ir pozitīvas atsauksmes, ir bijusi liela atbildība gan no komersantiem, kuri tādā straujā ātrā tempā ir spējuši ieviešu šo modeli, kā arī no uzraugošajām iestādēm. Kas arī ļoti, ļoti aktīvi gan kontrolēja un arī mudināja komersants ieviešu šīs izmaiņas un rīkojās preventīvi, varbūt uzreiz nesaudot komersants un komersants nu, atbildēja ar tādu atbildību un ir ieviesuši tās normas, ko arī norādīja. Un redzam, ka tirdzniecības nozare daļa no tās jau ir bijuši ierobežoti 4 mēneši, kas ir ļoti ilgs laiks, kurā komersanti nav varējuši strādāt pilnvērtīgi vai nav varējuši strādāt vispār, un ir virkne vajadzība, kur nav bijuši iespējams apmierināt, tādēļ nu, ejam soli pa solītim, un pie šīs situācijas tas kompromiss ir tāds, ka
Paredzam, ka darbu martā varēs atsākt veikali līdz platībai 300 kvadrātmetri, un kuriem ir iespējama atsevišķa ieeja cilvēku plūsmas kontrolē. Ja? Tā kā ar šo mēs paredzam mazināt to nevienlīdzību, lai būtu iespējams arī strādāt dažādu nozaru uzņēmējiem arī reģionos un sniegt tās vajadzības, kas nav bijis iespējams saņemt varbūt ilgstoši, kas ir, redzam, kad liels kritums ir lietotu apģērbu tirdzniecībā, ja, kad ir ļoti liela cilvēka daļa, kam šis pakalpojums ir nepieciešams, ļoti daudz arī saņemam aicinājumus un lūgumus rast iespēju strādāt veikliem, kas tirgo bērnu apģērbus, un tie bieži vien ir jaunie vecāki, un arī šādiem veikliem iespēja būs atsākt darbu, un daudz dažādu tehnisku veikalu, kas tirgo dažādas ierītes, mežstrādes darbiem, ja, motorzāģis, teiksim, ja, vai traktora tehnikas rezervas daļas, auto rezervas daļas un tā tālāk. Tā kā šis ir nākamais solis uz priekšu un aicina arī cilvēks izturēties atbildību, ja, un atbildīgi, lai mēs varētu jau nu, maksimāli ātri tajos smagajos apstākļos rast iespēju strādāt arī citiem komersantiem, ja, jo saņēmām arī brīdinājumus no epidemiologiem par to, ka ir potenciālie draudi par jaunu vīrusu vilni, kas varētu mūs skart, un tas laiks tiešām ir smags, ka mēs nevaram paredzēt to, kas notiks, ja, un tad nu, mēs tiešām strādājam ar nozarēm, lai radītu tādus drošus modeļus, un prieks, ka kolēģi arī tos atbalsta, un mēs radam tādu nu, šajos smagajos apstākļos drošu sadzīves un pakalpojumu saņemšanas iespēju. Tā kā liels paldies kolēģiem par atbalstu, un ceturtdien diskusija turpināsies, un būs konkrētāk jau zināms, no kura datuma šie veikali varēs atsākt darbību. Paldies! Paldies! Pievērsimies jautājumu un atdošu sesijai. Lūgums mediju pārstāvjiem vienā reizē uzdot vienu jautājumu, un lūgums arī minēt, kam jūs to savu jautājumu adresējat. Un lūdzu vārds jautājumam Edgaram no LSM. Labvakar. Mans jautājums būs veselības ministram Pauļot kungam. Tas ir saistībā ar COVID-19 vakcinācijas rindu. Un tieši ar šo gadījumu, kad pagājušajā nedēļā pretēji vakcinācijas birojas solījumam aicināt uz vakcinācijas seņors, kur vai nu pieteikušies vietnē man vakcīnu vai pa tālruni, pirmie pie vakcīnas tika tie, kuri paši pieteicās lielo slimnīcu vakcinācijas kabinetos, un tātad mans jautājums būtu, es vēlētos noskaidrot, kādēļ nebija kāds oficiāls paziņojums no ministrijas puses par šādiem fiksētiem gadījumiem, un otrkārt, ko ministrija vai vakcinācijas birojas darīs, lai šādas situācijas vairs neatkārtotos, un godīgas iespējas pieteikties vakcīnai, un tās saņemt būtu ikvienam. Paldies par jautājumu. Es mazliet pieskāros jau savā pieteikumā šim tematam. Pagājušajā nedēļā mēs saskārāmies ar situāciju, kura savā ziņā droši vien ir, var gadīties, ka atkārtosies arī kādā brīdī nākotnē, proti, kad vakcinācijas kabineti bija pieteikuši diezgan lielu apjomu vakcīnu, tās bija nogādātas, tai pašā laikā tās tobrīd vakcinēmās grupas, prioritārās grupas, konkrēti mediķi lielo slimnīcu gadījumā, vairs uz šo vakcināciju tik aktīvi nenāca. Citiem vārdiem vakcīnas slimnīcās bija, un vakcinācijas kabineti stāvēja pustukši. Pieraksts bija tukšs. Šajā situācijā mēs pieņēmām lēmumu nedēļas vidū, ka ir jāpasteidzina nākamās prioritārās grupas senioru vakcinēšanas sākums. Tā kā šo lēmumu mēs pieņēmām nu, tādā ar zinām operativitāti, jo skaidrs, ka šīs te vakcīnu jaudas mums ir jāizmanto, ja mums tas ir, tad atsevišķi administratīvi jautājumi netika saulaicīgi noorganizēti. Un uz dienu pusotru faktiski izveidojās tāda situācija, ka slimnīcas bija neizpratnē par to, kādā veidā šo procesu organizēt, un mums pagāja zināms laiks, kamēr šo te cilvēku sarakstu, kuri bija jau pieteikušies, seniori, aptuveni 13 tūkstoši, kas bija pieteikušies vietnē mana vakcīna LV, vai pat āru un 8989, kamēr mēs šos sarakstus varējām novadīt līdz vakcinācijas kabinetiem. Šobrīd šis jautājums ir pilnībā ar slimnīcām, manuprāt, izrunāts. Ir izrunāta un noskaidrota šī kārtība, kādā veidā slimnīcas saņem
un citi vakcinācijas kabineti saņem šos vakcinējumu cilvēku sarakstus no mana vakcīna LV 8989. Šodien es izdevu arī detalizētu rīkojumu, kā vakcinācijas kabinetiem šajās situācijās jārīkojās. Tas skaidri pasaka to, ka mana vakcīna LV un 8989 pieteikušies seniori ir vakcinējumi pirmām kārtām, un es ļoti ceru, ka šādas situācijas mums neatkārtosies. Tā pašā laikā jāsaka, ka pagājušās nedēļas kontekstā būtu bijis arī ļoti slikta situācija, ja, teiksim, šie vakcinācijas kabineti vēl tur pusotru dienu faktiski būtu stāvējuši tukši. Tā kā šobrīd mums brīžiem ir jāpieņem operatīva lēmumi, kur mēs risinām problēmas jau, ka, lai saka, darbības laikā. Šobrīd mēs strādājam pie vienotā informācijas tehnoloģija rīka, kurš izveidos tā dēvēto vienoto vakcinācijas rindu, vienoto pieteikšanās kārtību, vienoto kalendāru plānošanu, bet līdz tam mums vēl dažas nedēļas būs jāpagaida. Paldies. Paldies un lūdzu vārds Zandai no Latvijas televīzijas ziņām. Jā, labdien, man ir jautājums droši vien Vitenberga kungam par to tirdzniecības ierobežojumu mīkstināšanu. Tā doma ir tāda, ka atceltu ierobežojumus, tātad tirgoties no marta sākuma varētu pilnīgi visi tirgotāji, kas tirgo jebko, ja vien ir līdz 300 kvadrātmetru platībai ievērot šī telpa, jā, un ar ko tas atšķirtos tad no pilnīgas ierobežojuma atcelšanas, nu, ja vien neņem vērā tos kaut kādus distancēšanos un tam līdzīgus ierobežojumus. Paldies, tad turpinās jau šis drošs tirdzniecības modelis, kurš strādā divas nedēļas un bija ieviests pārtikas veikalos un veikalos, kas tirgo higiēnas preces, ja, un tad nākamais solis ir, ka mēs ejam ar šiem mazajiem veikaliem uz 300 kvadrātmetriem, kuriem ir atsevišķi ieeja. 300 kvadrātmetri, tas nozīmē, ka veikalā drīkst atrasties ne vairāk kā 12 cilvēki, ja, kas ir viegli uzskaitāms un izkontrolējams, un šeit nav nekādu nozaru ierobežojumu, ka tie ir visi veikali, kas atrodas ar savu ieeju, un līdz 300 kvadrātmetriem, ja, tā kā, un te nav runa par visas tirdzniecības iespējas strādāt, ja jo saglabājās šie ierobežojušie apstākļi, kādi ir bijuši līdz šim, un nu, ir tāpat virkne veikali, kas nevarēs šajos apstākļos strādāt, kā, piemēram, tirdzniecības centri, saimniecības preču veikalos, būvniecības preču veikalos būs šie preču saraksti, kādi bija līdz šim, tā kā nu, šis ir solis uz priekšu, bet šeit šajā modulī nevarēs strādāt visi nozari. Paldies. Paldies, un uzvārds Ingai no Jelgavniekiem. Paldies, man būs jautājums Pavļuta kungam. Jūs šodien arī ministra kabineta sēdē minējāt, nu, ka to vakcinēties gribētāju skaits nu, nav tik liels, kā gribētos. Pirms kādu laiku jūs runājāt par kādām kampaņām, kur aicināt cilvēkus vakcinēties, vai tādas būs, un ja jā, tad kad? Paldies. Paldies, mēs šobrīd nesastopamies ar vakcinēties gribētāju trūkumu. Tas pirmām kārtām saistīts ar to, ka mēs vakcinējam tiešām apdraudētākās grupas un pieprasījums ir patiešām liels. Drīzāk jāsaka, mēs sastopamies ar situācijām, kur cilvēki ar milzīgu nepacietību gaida, kad pienāks viņu kārta. Tā pašā laikā šobrīd vakcīnu skaits Latvijā arī ir ļoti neliels. Un mums ir jāpieļauj šī varbūtība vadoties no socioloģiskām aptaujām, ka mums būs diezgan nopietni jāpiestrādā pie sabiedrības iedrošināšanas, informēšanas, uzrunāšanas, lai sasniegtu mūsu cerētajos termiņos līdz vasaras beigām šo rādītāju, ka 70% Latvijas vakcinējumu iedzīvotāju, nu tātad pieaugušo, būtu vakcinēti. Šim nolūkam mēs esam sagatavojuši, izstrādājuši reklāmas kampaņu par tā sākuma datumu. Mēs vēl vienosimies, šis nav pieņemts lēmums, bet šādi atbalsta materiāli top. Mēs strādājam pie dažādiem arī vizuāliem līdzekļiem. Tie tiek darīti pieejami gan ģimenes ārstu praksēs, gan citās vakcinācijas vietās.
Tāpat mēs arī sadarbojamies ar reģionālajiem medijiem saistībā ar vakcinācijas atbalsta informācijas publicēšanu un arī nacionāla līmeņa plašsaziņas līdzekļiem. Tā kā šis ir vesels darba virziens, pie kura mēs ikdienā strādājam, lai vakcinācija noritētu raiti arī tajos pavasara un vasaras mēnešos, kad Latvijai vakcīnu būs ļoti daudz. Paldies un lūdzu vārds jautājumam Ivo no TV3. Jā, labdien, laikam labvakar. Jau man jautājums veselības ministram Danielam Pavļutam. Klausoties šodienas diskusiju par tirdzniecības ierobežojumiem, tas, ko es piefiksēju, ir, ka lielā mērā tie argumenti ir ļoti līdzīgi tiem pašiem, kuri izskanēja iepriekšējās reizēs, pirms mēnešiem, varbūt pat pirms gada, spriežot par tirdzniecības vai cita veida ierobežojumiem, piemēram par to, ka, nu, ja mums ir vairāk veikalu vaļā, skaidrs, ka tāda koncentrācija atsevišķos veikalos būs mazāk. Tas, ko es gribu saprast, mums ir kaut kāda skaidra bilde par iedzīvotāju epidemioloģisko uzvedību šajā visā kontekstā pie viena vai otra ierobežojuma, jo pat labi izskan tieši tie paši argumenti, mēģinot nonākt pie kaut kāda kopsaucēja, kas bija iepriekš. Ir kā jau prasīdot, ka kaut kādas, nu, tā, ka tie dati ir ievākti un mācības varbūt ir gūtas, vai tas ir labi, vai tas ir slikti. Nu, jāsaka, ar aicinājumu pilnīgi precīzi atbildēt, kā katrs cilvēks ir inficējies un tieši cik ļoti bīstami ir uzturēties tai vai citā vietā. Šāds jautājums uzdod visā pasaulē visiem epidemiologiem un, diemžēl, tās atbildes ir iespējams tikai daļai apmierinošas. Kā droši vien visi mēs zinām, šobrīd ir aptuveni tikai pusē gadījumu, tas ir labāk nekā pirms dažām nedēļām, bet tomēr tikai aptuveni pusē gadījumu infektologiem izdodas noskaidrot, kā konkrētais cilvēks ir saslimis. Un tās tipiskās inficēšanās vietas nu jau ir mājsaimniecība un tad ir arī sociālās aprūpes centri, ir darba vieta un tam līdzīgi. Citiem vārdiem, saslimšanas tipiskās vietas ir tās, kur cilvēki ilgstoši satiekas, pulcējas slēgtās telpās. Un tieši tas arī ir tas arguments, ka papildus radot situācijas, kurās cilvēki pārvietojas, nonāk slēgtās telpās, satiekas cilvēki, kas citādāk nesatiktos slēgtās telpās, tas rada labvēlīgu vidi vīrusa infekcijas pārnešanai no viena cilvēka uz otru. Šis nav nekas jauns, to mēs patiešām zinām jau 10-11 mēnešus, jo mēs runājam par COVID-19, kas ir aerosola veida saslimšana, kas pārvietojās pa gaisu no cilvēku uz cilvēku, līdz ar ko šīs te kontaktēšanās ar cilvēkiem, kuri citādāk nesatiktos slēgtās telpās, mums pēc iespējas ir jāmazina. Arguments par to, ka, ja tiek vērtas vaļā tirdzniecības vietas, kuras ir nelielas, kuras ir izkliedētas, kas nerada lielu cilvēku masu pulcēšanos, tad šis ir viens no argumentiem, ko veselības ministrijas speciālisti ņēma vērā. Un neraugoties uz to, ka mēs kopumā esam ārkārtīgi piesardzīgi par strauju tādu nozaru darbības atjaunošanu, lai neizraisītu nevajadzīgi cilvēku pulcēšanos, aktivitāti, pārvietošanos un saslimstības riskus. Tomēr šis salīdzinoši ir mazāk riskants scenārijs nekā, piemēram, atvērt visu nozari vai teiksim, nekā ļaut iepirkties lielos tirdzniecības centros, kuros pulcētos liels cilvēku skaits un tā tālāk. Ja, tā kā šobrīd šo varētu uztvert kā tādu mazāko no ļaunumiem, scenāriju, ja mazāk bīstamo no potenciāli bīstamajiem scenārijiem. Tādēļ šāda izvēle un tādēļ šāda nostāja no veselības ministrijas puses. Katrā ziņā vēlos uzsvērt vēl arī to apstākli, ka šajās diskusijās par ierobežojumu politiku daudz nozaru pārstāvji labprāt izsakās par dažādiem ar saslimstību saistītiem apsvērumiem. Daudzi runā par epidemioloģiskiem apsvērumiem, apšauba cits starpā speciālistu pausto vai vēlas izzināt, lai speciālisti pierāda, ka tieši veikali nevis kāda cita vieta ir vide, kurā cilvēks potenciāli var saslimt. Man jāsaka savukārt no savas veselības ministra pozīcijas, ka epidemioloģiskajai krīzei viens no iedarbīgākajiem pasākumiem, kas palīdz to risināt, ir atbalsts
tiem iedzīvotājiem, kuri paliek bez iztikas līdzekļiem, tām nozarēm, kuras ir slēgtas, un, piemēram, diskusijā ar skaistumkopšanas nozares pārstāvjiem ļoti skaidri iezīmējās, ka šīs nozares cilvēki ļoti labi apzinās, ka veikt savus darba pienākumus Covid laikā kontaktā ar cilvēkiem, nereti seju pret seju, slēgtās telpās ilgstoši uzturoties, ka tas ir risks, ka tas ir saslimšanas risks pirmām kārtām jau pašiem pakalpojumu sniedzējiem. Bet nozares pārstāv jūtas spiesti uzstāt uz šo te darbības atjaunošanu, jo nesaņem pietiekam atbalstu. Līdz ar ko šeit metodas risinājumam nav jāmeklē epidemioloģiskajā jomā. Šeit metode risinājumam ir mērķēts atbalsts tām nozarēm, kuras ar valdības lēmumiem paliek slēgtas, ir nepieciešams sniegt atbalstu, lai cilvēki iztikas trūkuma dēļ nemeklētu pelēkajā sektorā vai kā citādi atrisinājumu šai problēmai. Paldies. Paldies, lūdzu vārds jautājumam Anitai no TV24. Jā, pateicos par iespēju. Man jautājums ir Pavļuta kungam par to, cik nopietni un kad valdība varētu apspriest tādu jautājumu, kā zināmas priekšrocības sabiedriskās dzīves baudīšanā tiem cilvēkiem, kuri ir saņēmuši vakcīnu pret COVID-19 un, piemēram, vai viņi varētu arī, teiksim, nedoties pašizolācijā, ja bijuši kontaktā ar citu COVID-19 saslimušu cilvēku. Es atvainojos, ministra kungs, jums jāieslēdz mikrofons. Paldies, tas ir tiešām nopietns un svarīgs jautājums, kuram mēs šodien arī valdības sēdes atklātajā daļā pieskārāmies. Es vēlētos pasvītrot, ka diskusija par to, kādas priekšrocības cilvēkiem ir vakcinēšanās rezultātā. Pirmā un galvenā priekšrocība ir nesaslimt. Vakcinācija sniedz diezgan drošas garantijas, ka cilvēks nesaslims smagi un nenomirs. Tādā ziņā šī te galvenā motivācija šobrīd veikt vakcināciju ir tieši tāda – atvieglot slogu medicīnas sistēmā un novērst smagu saslimšanu. Ir maz valstu pasaulē, kurām šobrīd ir masveidīga vakcinācija, piemēram, Izraels piemērs to skaidri parāda, ka mēs varam novērot, ka pietiekam lielam cilvēku skaitam topot vakcinētam, saslimšanu skaits jauns mazinās. Tā pašā laikā zinātnieki vēl nav skaidri atbildējuši uz jautājumu, cik lielā mērā vakcinācija samazina vakcinēto cilvēku iespēju inficēt citus. Ja, tad paši šie cilvēki ir pasargāti, bet cik lielā mērā tiek novērsta iespēja inficēt citus cilvēkus, tos, kur vēl nav vakcinēti. Līdz ar ko līdz tam brīdim, kad Latvijas sabiedrībā mēs varēsim nonākt pie skaidri definētām atlaidēm, priekšrocībām cilvēkiem, kas ir vakcinēti, līdz tam vēl paies kāds brīdis, bet šodien valdībā mēs vienojāmies, ka starp ministriju līmenī par šiem iespējamiem pasākumiem un priekšrocībām ir jāuzsāk saruna. Gan attiecībās pašizolācija, attiecībā varbūt uz kādu citu nosacījumu atbrīvošanu. Par to mēs valdībā runāsim. Šobrīd mūsu galvenais uzdevums ir iespējami ātri atbilstoši vakcīnu reālajai pieejamībai nodrošināt vakcināciju Latvijā. Liels paldies! Es šobrīd vairs neredzu paceltas rokas vai iesūtītas jautājumus. Līdz ar to var teikt, ka ja visi žurnālisti jautājumi ir izsmelti. Liels paldies preses konferences dalībniekiem, žurnālistiem, klausītājiem, skatītājiem, kā arī kolēģiem no valsts kancelēs, kas palīdzēja norganizēt šo preses konferenci. Ar šo paziņoju, ka preses konferenci slēdzam. Vislabāk, labvakar, līdz nākamajai reizei.